Kutelis ir studijā. Zviedru pilsētā Helsingborgā imigrants piekāvis kādu 5 gadus vecu zēnu. Iemesls – puikam esot bijušas zilas acis. Arī Zviedrijas varas iestādes izvēlējās šajā notikumā neiesaistīties un to ignorēt. Vau! Tagad paskatīsimies ziņu par zilacaino zēnu no portāla Dieviete.lv, kuru nošērojusi Nacionālās apvienības Salaspils nodaļas oficiālais konts. Ļoti aizkustinošs kadrs, nu kā tu ar tādu nepadalīsies? Es gan zinu vienu ļoti labu iemeslu, kāpēc jebkuras partijas oficiālajam kontam nevajadzētu šādu bildi šērot. Tāpēc, ka tas ir pilnīgs čau! Bella čau, bella čau, bella čau, čau, čau. Pirmkārt, attēlā ir redzama meitene, nevis zēns. Otrkārt, tas ir uzņemts nevis 2015., bet 2008. Gadā. Un treškārt, fotografijā redzamo bērnu nevis piekāvuši bēgļi, bet sakodis suns.